Pastraumēji pājiem. Paskatāmies, kas pastraumēji. Tātad, vai tu man varētu izstāstīt raidījumu to ideju un formātu, kas tāds ir? Braukāju pa to pasauli, tad ir 42 valstis, viss kaut kas redzēt, ir interesanti, forši. Un, nu jā, kas slikti, man ļoti nepatīk lidot, ļoti, ļoti. Tas mazliet traucē darbā. Bet, bet īpaši, ja tu esi pilots. Nu, piemēram, jā. Nu, piemēram. Jā, besīgi. Jā. Alga laba. Autro gribas galā. Alga laba, kur tik nāšmu bijis? Kas sēžās. Jā. Uzliek tās guļamās brilles. Autopilot. Tur taču ir autopilot. Jā, tur jau arī, es domāju, īzi. Daudz tais izceļojusies, bet nepatīk. Nu, jā, un tajā brīdī, nu, tu brauc, brauc, un ir forši. Zini, tāds sprīdīšu sindroms ieslēdzās. Jā. Nu, ka, gulbīt, gulbīt. Jā, un, nu, ka ļoti gribās uztaisīt kaut ko aizraujošu par Latviju. Interesanti izziņas pilna, bet arī, nu, lai ir kaut kādas muļķības iekšā, lai ir kaut kāds vieglums, lai nav mužīgais, pelēkais, nu, tāds bedīgums. Jā. Un, nu jā, man ir pusauga meita ar visu no tā izrietošo. Zinu šo. Jā, un gribējās izrietošo padarīt tādu krāsaināku. Un, jā. Mēs kopā ar viņu uztaisījām projektu, kas ir par Latvijas upēm. Kopā ar Helēnu un Robertu, viņas bērnības draugu, to jā. Sākām. Pēc tam Helēna paspēja kaut kā pārslēgties uz manu režīmu un aizlidot pamācīties uz Kostariku. Tad mums projektām pieslēdzās. Laivā iekāpa cita meitene brīnišķīga, Elīna. Mums tur viss plūst. Viņa Kostarikā filmē, ņemot piemēru no mammas, viņa filmē raidījumu par to, kā studē Kostarikā. Kā mācās viņa skolniece. Jā, ka, nu. 16, nu 17, 16. Nu jā. Viss jā. Jūk. Tas katru gadu mainās, tas ir besīgi. Tas ir besīgi. Jā, ir divuši manā gadījumā trīs. Es nevaru atcerēties. Nu, jā, bet kurš? Tu sauc vidējo, ne? Es aptuveni, jā. Jā. Nu, es atceros pirms 2000 vai pēc, tas tik daudz. Tā mēs virzamies. Apskatāmies, kā tas izskatās, tas mazais video arī. Jā. Jo raidījums jau vēl nav bijis. Nē, piektajā martā sāksies. Jā, paskatāmies, kā izskatīsies. Kas aiz mana loga dzīvo? Kas aiz mana loga mirdz? Vienā mana bezdelīga saprot logus. Vienā ļoti nogurusi sirds. Līdzās nogurušai naktī Viena ļoti nogurusi sirds Viena ļoti nogurusi sirds Bravo! Bravo, Burvī! Ko man darīt? Priecāties, ka es iedomāju tādu paradīzi 89, jo, nu, ko es neredzu, kurā brīdī tad jaunieši Twitterī sēž vai Instagramā. Kāda ideja? Viņi? Jā, raidījumam. Ideja bija tāda, nu, ka tā kā sēž, jā, ka sēž tur, kur nemaz nav tās dzīves un mazliet skumji. Jā. Nu, ko jūs tur sēž? Nu, kāda jēga, nu? Jā. Vai ne? Dzīve mēs. Tad tas, laikam, bija viens no stimuliem šo visu izdomāt, jo ne jau nebanušie vienīgie tādi, vai ne, kuri sēž. Un tad bija doma aizvest tajā ceļojumā, kur starp citu ir tā, ka mēs esam tikai izplānojuši ceļu, bet viss pārējais ir viņu rokās. Visi jautājumi satiktiem cilvēkiem, viss ņemšanās, viss ir pilnīgi. Un atskatoties, tā bija laba ideja? Nu, atskatoties, nu, viss visādi. Nē, viss trakākā ideja bija, tur ir arī suns. Jā. Paņēma, nu, tā kā viņai vajadzēja, tam sunim vajadzēja jaunas mājas. Urga. Nu, mums urga. Un mums tieši to suni ļoti vajadzēja upē ielikt. Ko nozīmē sunim jaunas mājas vajadzēja? Nu,
redzēja kaut kādu jaunu ģimeni. Jā. Vienāca uz ielas, teica, Vienā, jā, tieši precīzi tā. Hei, hei, I like you. nu, tā, starptautiskajā mēlē. Paņem mani pie sevis mājās. Klubi, nāc. Nē, nē, bija vēl jāpacīnās ar vīru, lai ļauj paņemt. Tur bija... Tur vēl Tad, bija kā... Tad paīstam no ielas suns? Nu, jā. Nu, negluži no ielas, bet, nu, tāds, jā, kad izvēja. Vienkārši bija tāds gadījums, jā. Mm-hmm. Meklēja jaunas mājas, lai nu tā paliek. Nu, labi, un, lai paliek. Nu, forši. Nu, protams. Viņa priecīga, mēs priecīgi, kaimiņi nav priecīgi. Kādam vienmēr kaut kas nepatīk. Tāpēc, jā. Ka viņa ir, teiksim tā, alfa kuce. Mm-hmm. Nebiju dzirdējis par alfa kucēm. Es izdomāju pati, jo es nezinu, kā lai to nosaukt. Jā. Viņa ir riktīgi forša draudzīga, viņai ļoti patīk bērni, priecāties, draudzēties, ņemties. Bet tur, kur viņa jūt, ka tā ir viņas teritorija, viņas mājas, mūsu treptelpiem, tur neviens cits nedrīkst iet. Mm-hmm. Viņa pārvēršās no urgas par urguci. Mēs atradām, ka latviešu folklorā urgucis ir ļaunais gars. Un nu tātad kaimiņi nedomā, ka viņi ir forši. Jā. Viņi vienkārši nezina iespējams. Tagad viņi izzinās. Nē, nu viņi pie mājas, es domāju, nu, mēs tur ņemamies. Kinologi nāk, es tur ņemos. Es pa maigu laikam esmu. Jo nu, man laikam jākļūst ir par to alfa kuci. Tā ir. Mm-hmm. Nu, Katram vīrietim mājās pa vienai. Es, man liekas, ka nav. Nu, vai arī kaimiņiem jāsaprot, ka viņiem tikai daļēji pieder tas īpašums. Starp citu, jā, vai ne? Tā tas arī ir. Jā. Nu, tad suņa galvenais uzdevums ir projektā mazliet traucēt scenārijam. Viņi ļoti labi tiek galā. Jā. Ļoti labi. Nu, jaunieši dažbrīd ir nu, konkrēti, kā saka. Ir kādreiz, ka viņi ir precīzi nostrādājis pēc scenārija. Tā kā, ka ir izdomāts. Un... Jā. Pašā vakarā pēc paēšanas pie ugunskura. Viņa guļ smuki pauzē. Tad, kad arī filmēšana lēnām beidz. Jā. Nu, pēdējie tādi smukie kadri. Bet tā, nu, principā tur ir, jā, zinām, jautrība. Bet tā filmēšana, jau visi redījumi safilmēti? Vai tas, protams... Jā, lūk, brīnišķīgā kārtā aizvakar filmējām. To, kas trūka, gribējām nofilmēt Baltā ziemā, decembrī. Jā. Gaidījām. Tas nav gaidījām, viegli. Gaidījām. Sapratām, ka vairs nevaram gaidīt, jo ir jau tūlīt jāsāk Lapas rādīt. Lapas sāks plaukt šo ziemu. Nu, doma, nu labi, tad pavasarī filmēsim tajā slavenajā. Pirms mēnesi pirms filmēšanas rāda, ka viss būs silti forši. Ieplānojam pa līgatni pavasarī braukt, bet bija vētra, lietus. Mhm. Nu, viss slikti. Viss jūka, bruka, viss slikti. Bet, nu, upe tukša toties, ne? Vai, hā! Ha! Pirmkārt, vietējie teica, pa šito upe neviens nebraud. Nē, nu, taču viņa tā ir trakākā, ātrākā upe Latvijā. Un koki sakari tuši bija. Kura tā ir? Līgatne. Upe Līgatne. Uh-huh. Un, domāju, pie Līgatnes jūs braucāt. Jā, okay. Tā arī bija cauri. Jā. Cauri Līgatnē būs Līgatne. Kur neizdomā, ne? nu, latviets. Žipers. Jā. Nu, tā tad mēs braucam ar domu, ka, nu, uj, nezinu, bet, nu, laivotāji teica, ka tā ir superīga upe. Pārcēlām, labi, ka to laivošanu pārcēlām, tomēr no vētras uz mazāku vētru. Un tad viņi brauc pa to upi. Viens tikai brauc, jo skaidrs, ka Urgucis tur... Jā. Nu, nepalīdzēs izdzīvot tur jau daudz nevienam. Ir šķēršļi. Jā, tur jau pietiek ar priedēm, meglēm un bērziņiem. Jā. Un, nu jā, un pēkšņi vienkārši no visām pilna upe ar laivotājiem svētdien. Pilna, vienkārši acis žib tādos košos kajakos. Tajā vētrā? Nu, pēc lietus vētras nākamajā dienā, pēc tam izrādās, ka viņi tup telefonos visi. Jā. Lietus! Un nākamajā dienā, 7:00 no rīta, jau ir jau mašīna pilna ar atribūtiem. Līmenis pacēlies? Vai jā, līmenis pacēlies un ir jābrauc. Tas tā kā serferi gaida vilnī, tā šie gaida lietu. Tātad ir tādi daudzi, kas par to priecājās. Februāra mēnesi. Februāra lietus gaida. Nu kā, citreiz ir sniegs, kūst, un tad ir tās trauma. Tagad viss cerības tik uz lietu. Mhm.
Mums tas nepatika kamerām, teiksim. Operātori dusmīgi. Jā. Bet viņi pārsvarā paskaties uz šiem jaukajiem cilvēkiem, viņi visu laiku stāv un dusmojās. Ne par kur ko. Nevar redzēt. Ne par ko. Nu, ja tāpēc arī viņus tums atrasa, jo viņus te stāvē. Nu, nē, joks, ļoti jauks cilvēks.